Labdien, cienījamie godājumie semināra dalībnieki, webināra dalībnieki. Priecājamies jūs visus sveikt šodien Ekvet pulciņā, webinārā, kas ir veltīts tēmai, kā pilnveidot kvalitāti profesionālās izglītības sektora geogrāfiskajās mobilitātēs, lai attiecīgi tās būtu ļoti kvalitatīvas un sekmīgas. Kolēģi, mēs esam kopā ar ekspertu komandu izstrādājuši materiālu Ekvet mobilitātes īstenošanas kvalitātei. Jums visiem arī mums šis gads ir bijis pilnīgi citādāks, nekā mēs domājām. Mēs domājām, ka mēs varēsim jūs sveikt klātienē arī dažādos Ekvet pasākumos. Taču laiks ieviesa korekcijas, un mēs esam sagatavojuši materiālu, apjomīgu materiālu par to, kas ir mācīšanās rezultāti, kā tos pielietot, kā tos izmantot kontekstā ar to, kas ir paveikts profesionālās izglītības reformā, kāda ir atbalstošā dokumentācija un kādi ir praktiskie piemēri. Mans vārds ir Antra Mēnģele, un šodien ar mani kopā ir četri Ekvet Latvijas komandas eksperti. Ar viņiem es jūs secīgi iepazīstināšu. Un šajā brīdī, kolēģi, es vēlos jums ieskatam parādīt tātad šo mūsu sadaļu mājaslapā. Protams, šis viss tiks jums arī nosūtīts saite, materiāls, izstrādātājs, ar kuru mēs šodien iepazīstināsim un secīgi eksperti iepazīstinās savās prezentācijās. Ir jau pieejams un publicēts mājaslapā mūsu, tātad Erasmus Plus Ekvet sadaļā, šī te brošūra, kas ir pēc arī jau citiem materiāliem, Ekvet mobilitātes īstenošanas kvalitātei. Un kolēģi, jūsu vērtībai jums tātad ir šķirstīšanas režīms, un šeit jums ir iespējams arī leju pielādēt brošūru PDF formātā. Mazliet ieskatam, kolēģi, kā materiāls izskatās. Attiecīgi es jums nedaudz pademonstrēšu, lai jūs apmēram redzētu tātad vizuāli, kā tas izskatās. Tātad mums šeit ir satura rādītājs, tas ir interaktīvs, viņš jūs aizved uz tām sadaļām, kuras jūs vēlētos aplūkot, un tās ir tās sadaļas, kas arī šodien mums ir attiecīgi mobilitātes šīte Ekvet semināra darba kārtības pamatā. Un arī tā eksperts secīgi ar šo materiālu jūs iepazīstinās. Materiāls ir veidots, lai tas būtu uzskatāms, arī atzīmējot galvenās, svarīgākās vērā ņemamās lietas. Pēc satura rādītāja kolēģi jūs redzēsiet, ka arī materiālam ir pielikumi. Pašā materiālā ir atsaucis uz pielikumiem, un attiecīgi tātad jūs aizējat uz daudz detalizētāku informāciju. Materiālam ir arī, noslēgumā ir arī attiecīgi terminu skaidrojums. Ir pievienots izmantotās literatūras attiecīgi arī avotu saraksts. Dokumentā jums ir iespējams leju pielādēt Ekvet saprašanās memorandu, Ekvet mācību līgumu, attiecīgi tie ir tie dokumenti, kas ir šogad pēdējie, kā Eiropas komisijas dotie šie te formāti. Tātad arī šie dokumenti jums ir iespējams tos aplūkot. Tātad, kolēģi, šāds ir šis materiāls, ar kuru mēs šodien jūs gribam iepazīstināt, un šodien seminārā mani kolēģi, attiecīgi Latvijas Ekvet ekspertu komanda, es viņus nosaukšu visus, un jūs viņus noteikti ļoti labi jau pazīstat šajā lokā. Tā ir Sarmīte Valaine, tā ir Dace Cīne, tā ir Līva Švaukstele un Kalvis Innus, mūsu četru ekspertu komanda, kas darbojās 2020. Gadā. Eksperti ir sagatavojuši par šo materiālu prezentācijas. Protams, materiāls ir ļoti apjomīgs, taču šodien mums webinārā ir mērķis, lai jūs tomēr par šīm sadaļām gūtu ieskatu. Tātad eksperti mēģinās vēlreiz jums izskaidrot, akcentēt to, kas šajā webinārā tātad tiek uzsvērts šajā materiālā. Mēs centīsimies, jūs redzējāt arī darba kārtībā, ka ir diezgan detalizēts laika plānojums, jo apjoms ir liels un eksperti
grib dalīties savā zināšanās ar jums, mēs centīsimies ļoti ievērot laika grafiku, arī ko paši esam uzrakstījuši darba kārtībā, un lai mēs kolēģi virzītos uz priekšu, un lai būtu varbūt tāda situācija, ka, teiksim, ja jums rodas jautājums, varbūt nākamajā prezentācijā jūs saņemat atbildi, tad attiecīgi mēs esam vienojušies, ka mēs pieskatīsim čatā, jūs varat tātad mums arī jautāt čatā, bet semināra noslēgumā būs arī iespēja, jūs arī varēsiet vēlēsties ieslēgt kameru un uzdot jautājumu. Tātad, kolēģi, sekojam līdz prezentācijām, atzīmēm jautājumus, uzdodam čatā, tam pievērsīsimies attiecīgi pēc tam un strādājam tad kopā šīs divas plānotās stundas. Kolēģi, tātad attiecīgi sākam. Mēs pirmo sadaļu, arī darba kārtībā jūs redzējāt šie trīs lielie bloki, un pirmā sadaļa arī šajā te materiālā un attiecīgi prezentācijās no ekspertiem ir attiecībā uz mācīšanās rezultātiem. Kā tos veidot, kā tos apvienot vienībās, kā tos novērtēt, apstiprināt un atzīt. Tātad šie ir tie galvenie atslēgas vārdi EQUET principiem. Lai mācīšanās rezultāti un vienības būtu definēti, lai tos ir iespējams novērtēt, apstiprināt un atzīt. Tātad, lai mobilitāte ir jēgpilna, kvalitatīva un saistīta ar attiecīgo izglītības programmu. Un tagad es vēlos vārdu dot kolēģei Sarmītei Valainei. Sarmīte ir Valsts izglītības satura centra profesionālās izglītības satura izstrādes struktūra vienības vadītāja un EQUET Latvijas eksperta jau vairākus gadus. Attiecīgi Sarmītei, protams, ir šis redzējums arī, kā tas ir kopskatā ar mūsu profesionālās izglītības reformu. Sarmīte, lūdzu, vārds tev. Labdien, cienījamie semināru dalībnieki. Tā kā jau Andra teica, mēģināšu izstāstīt par pirmo sadaļu, kas mums ir izveidots mūsu metodiskajā materiālā. Un, protams, lai mūsu mobilitātes būtu jēgpilnas un kvalitatīvas, tad, protams, mums ir jānosprauž tie mērķi, kuriem mēs sūtam šos mūsu jauniešus mobilitātēs. Un, protams, es pirms mums ir jānoformē šie sasniedzamie mācīšanās rezultāti jāiedot to arī otrai pusē zināt, ko mēs gribam šajā te mobilitātē sasniegt, lai mūsu jaunieši sasniedz. Un sākotnēji tiem, kuriem ir jau šī te pieredze, varbūt, tiem varbūt šī te sadaļa nebūs tik aktuāla, bet tiem, kuriem šī pieredze ir nepieciešama, tie, kuri nav saskārušies līdz šim ar sasniedzamajiem mācīšanās rezultātiem, tad būs pirmā sadaļa, kurā jūs šeit varēsiet iepazīties. Mēģināts ir diezgan īsi pastāstīt, kāpēc ir šie sasniedzamie mācīšanās rezultāti. Tāpēc, kad mēs vismaz pēdējā gada laikā paši esam sapratuši, kad mums šobrīd ir cita izpratne par izglītību. Nu, šī te no mācīšanas, mēs tomēr vairāk pārējām uz mācīšanos, un līdz ar to arī ir šie te sasniedzamie rezultāti. Kā arī ir sākts ar to, ka materiālā ir šī te definīcija, definīcijas skaidrojums, definīcijas piemēri, un kas ir mācīšanās rezultāts, kas ir šis mācīšanās rezultāts, kā viņu formulē, un ka tas ir izglītojumā zināšanas prasmes un kompetences. Vēl materiālā ir skaidrots, ka sasniedzamie mācīšanās rezultāti ar tik ļoti pazīstamajiem mūsu izglītības mērķiem nav viens un tas pats. Izglītības mērķi tomēr vairāk tiek formulēti vadoties no pedagoga, no skolotāja viedokļa. Ko skolotājs plāno darīt, lai jaunietis kaut ko iemācītos. Un viņi ir daudz vieglāk formulējumi, ir mums daudz ierastāki, un mēģināts ir pretstatīt ar sasniedzamajiem mācīšanās rezultātiem, kur mēs vadamies pilnīgi no citiem principiem, ko mūsu jaunietis, ko mūsu students, ko mūsu izglītojamais spēs darīt. Kas ņem ir jāprot, kas ir jāzina, kas jāspēj veikt. Un
Līdz ar to šobrīd jau varu pilnīgi droši teikt, kad uzrakstīšana prasa laiku un iedziļināšanos no šīta jaunieša viedokļa, kas viņam būtu jāmāk darīt. Un tas ir neatraujami. Tas ir neatraujami uzdodot jāuzdod šie jautājumi, kas ir sasniedzamajos rezultātos balstīta izglītība. Un vispirms ir jāuzdod šie jautājumi, kas izglītojumam būtu jāiemācās, kāpēc izglītojumam būtu šis jāmācās, kā vislabāk ar kādām metodēm mēs to varam palīdzēt viņam iemācīties. Un tad, protams, ir tas, kā mēs pārbaudīsim, ja kā mēs zināsim, kā izglītojumais to spēj iemācīties. Un katram, protams, izglītības mērķi un sasniedzamie mācīšanās rezultāti ir saistīti. Katram mērķim ir jābūt piesaistītam vismaz vienam sasniedzamajam mācīšanās rezultātam, bet, lai mums veidotos jau modulis, mēs sakām vismaz trim, bet katram sasniedzamajam mācīšanās rezultātam jāizriet ir no konkrēta mērķa. Tas ir savstarpēji saistīts, un tas ir galvenais jāsaprot šīs te atšķirības, kas ir saistīts ar šiem te sasniedzamajiem mācīšanās rezultātiem. Tālāk arī ir mēģināts mācību līdzeklī paskaidrot katru šo sadaļu, jo sasniedzamais mācīšanās rezultāts mums ietver trīs apgalvojumus. Ir šīs kompetences, ko viņš spēj darīt, ir šīs zināšanas, kas kontekstuāli, lai to spētu darīt, viņam būtu jāmāk, jāzina, kādas ir tās tēmas, nevis pilnīgi viss, ko mēs zinām, bet kontekstuāli attiecībām uz to, lai viņš to spētu darīt, un, protams, prasmes, kas viņam jāmāk darīt, lai viņš šo kompetenci kopumā sasniegtu. Nedaudz tie, kuri saskarsies pirmo reizi un sasniedzamos mācīšanos rezultātus veidos varbūt unikālajām vienībām, tad, protams, ir svarīgi tie formulēšanas principi. Arī tas ir mēģināts mācību šajā materiālā ielikt, jeb metodiskajā materiālā, kā noformulēt šo sasniedzamo mācīšanās rezultātu. Ļoti ceru, ka tie, kuri formulēs pirmo reizi, tas viņiem ļoti palīdzēs. Jāņem vērā šis darbības vārds, kāds viņš tiek izvēlēts, lai formulētu šo sasniedzamo rezultātu. Un šie darbības vārdi ir arī atkarīgs tas dziļums, cik viņš mācēs darīt, jeb kas viņiem ir jāmāk darīt. Un šo sarežģītību un dziļumu, protams, mums palīdz šie taksonomijas līmeņi noformulēt sasniedzamajā rezultātā to dziļumu, kas viņam ir jāzina. Vai viņam darot, jeb strādājot kaut kādā konkrētā profesijā, tikai izpratnes līmenī kaut kas jāzina, kas viņam ir jāzina izmantošanas līmenī, un varbūt kaut kas jau arī analīzes un izvērtēšanas līmenī. Tas viss ir, kad formulēšos tas sasniedzamos mācīšanās rezultāts. Šeit ir arī piemēri, arī pašā mācību līdzeklī, kā Andra teica, ir šie piemēri gan par aprakstiem, tie ir moduļa apraksti. Varbūt, ka jums formulējot vienības mobilitātei, nodar arī šie te jau noformulētie mērķi, noformulētie uzdevumi, ko jūs jau varat apskatīties no konkrētiem moduļiem. Kā arī šis moduļu saturs, tad sasniedzamais rezultāts, kur jau mums ir noformulēti, varētu teikt, šobrīd apmēram jau 200 profesionālajām kvalifikācijām, sadalīti kvalifikācija moduļos, un moduļiem ir šie sasniedzamie rezultāti, kurus var arī apskatīties un skatīties, kādi jums ir piemērojami šajās te mobilitātēs. Kā arī ir profesijas kartes, kas uzskatāmi parāda, kādi moduļi šajās mobilitātēs ir, un vai šie moduļi ir jums noderīgi šim te mobilitātēm. Visas modulārās izglītības programmas, kuras mums šobrīd jau ir izstrādātas un sasniedzamajiem mācīšanās rezultātiem balstītas, ir pieejamas Valsts izglītības satura centra mājaslapā. Ja kaut kas vēl nav pieejams Valsts izglītības satura centra mājaslapā,
ja ir izstrādāts, viņš ir pieejams arī Valsts izglītības satura centra slēgtajā e-vidē, ko jūs izmantojat varbūt vairāk eksāmeniem, bet tur ir arī pieejamas vēl tās programmas, tās moduļārās programmas, kuras šobrīd mums nav nopublicētas. Ja runājam par sasniedzamiem mācīšanās rezultātiem un ekvet principiem, tad sasniedzamie mācīšanās rezultāti attiecībā uz ekvet principiem un mobilitātēm vairāk grupējas vienībās. Un līdz ar to šajā mācību līdzeklī ir arī šīta pieskarsanās vienībām. Sasniedzamie mācīšanās rezultāti ir sagrupējas vienībās, un vienības raksturojums viņai ir pabeigtība. Sasniedzamie mācīšanās rezultāti jau ir savstarpēji saistīti. Un, ja mēs runājam par sasniedzamiem mācīšanās rezultātiem vienībās, kurus jūs apvienojat mobilitātei, tad jūs šos varat izmantot jau no publicētajām kvalifikācijām un moduļiem, kā arī veidot savus unikālus vienības, bet to jau mani kolēģi pastāstīs vairāk tālāk, par kas ir aprakstīts tālākajā materiālā. Tā ideja ir tāda, kad vienības, ja pēc būtības tie ir kaut kādi profesijas uzdevumi, ja profesijas pienākumi, kurus savienojot kopā, ir vesela kvalifikācija. Kādas vēl ir priekšliecības šobrīd sasniedzamajos rezultātos balstītajām vienībām? Priekšrocības ir tādas, kad vienības apgūst vai nu paralēli, ja pēctecīgi, viens un tas pats nav varbūt vairākos mācību priekšmetos, bet sagrupēts viss vienā, gan teorijas, gan prakses daļa, kas ir vieglāk arī no nosūtošās iestādes. Tātad nav jāuztraucās, ka viņš neapgūst paralēli 3 vai 4 mācību priekšmetus, viņš apgūst tieši to pašu, ko tanī brīdī jaunietis paliekot šeit pat Latvijā apgūst, šo pašu vienību, šo pašu sasniedzamo mācīšanos rezultātu, viņš paralēli apgūst tikai citā valstī, varbūt nedaudz niansētāku, par ko jau arī man kolēģīte stāstīs. Šajā materiālā, protams, ir arī par vienību veidošanas procesu, ko jūs varēsiet iepazīties detalizētāk. Nedaudz mēs esam arī sasniedzamo mācīšanās rezultātu apstiprināšanai pievērsušies. Sasniedzamo mācīšanos rezultātu apstiprināšana vēl ir procesā. Šobrīd ar grozījumiem profesionālās izglītības likumā mēs ieviesīsim vienību terminu. Mēs ieviesīsim, ka arī par dokumentu par profesionālās kvalifikācijas daļu ir iespējams iegūt, kas ļoti atvieglos arī šīs te mobilitātes, un kad katra vienība ir apstiprināma un ka vienība ir kā kvalifikācijas daļa, kura savienojas pilnā kvalifikācijā, ne tikai mobilitātēs, tas palīdzēs arī jauniešu novērtēšanā un atzīšanā šeit pat pie mums Latvijā, bet tas mums šobrīd vēl joprojām ir procesā. Ļoti vēl viens svarīgs process ir apstiprināšana. Šobrīd arī ar profesionālās izglītības likuma grozījumiem mēs tā kā vēlamies izveidot ministru kabineta noteikumus, kas nu, regulēs šo te apstiprināšanu. Tas ar mums vēl ir procesā, bet ir skaidrs viens, ja sasniedzamie mācīšanās rezultāti sagrupēti vienībās, tad tā ir tāda sadaļa, ko pēc tam nākotnē varēs gan atzīt, gan apstiprināt, gan novērtēt, atbilstoši gan mobilitātei, gan vietējā tirgū mācot atsevišķi, varbūt arī kvalifikāciju daļas. Sasniedzamie mācīšanās rezultāti un to vērtēšana ir arī neliela sadaļa, kam mēs esam pieķērušies šajā te metodiskajā materiālā. Un viennozīmīgi ir skaidrs, ka sasniedzamie mācīšanās rezultāti un sasniegtie mācīšanās rezultāti tomēr ir divas dažādas lietas. Sasniedzamie mācīšanās rezultāti ir no izglītotāji plānotie, kas izglītojumam programmā, modulī, vienībā jāsasniedz. Bet sasniegtie mācīšanās rezultāti, protams, ir izglītotāju jau guvumi, kā un cik viņš ir apguvis.
un ieviešot sasniedzamos mācīšanās rezultātus. Profesionālajā izglītībā ir mainījusies arī nedaudz filozofija par sasniegtiem mācīšanās rezultātiem. Arī jaunajā šogad apstiprinātajā valsts profesionālās izglītības standartā ir mainījušies akcenti. Par zemu apguves līmeni uzskata arī gandrīz viduvēji, ja viņš nav apguvis 60%. Vienalga no moduļa, no kvalifikācijas, nu visticamāk, diez vai viņš būs labs darbinieks. Par vidēju apguves līmeni mēs uzskatām šobrīd piecinieku, kad vismaz 60% no šīs paredzētās, ja sasniedzamajiem mācīšanās rezultātiem viņš ir apguvis, mēs varam teikt jā, ka viņš pēc instruktāžām kāda vadībā varēs jau šo darbu darīt. Tās ir tās jaunākās izmaiņas, kas mums ir ar sasniegto mācīšanās rezultātu vērtēšanu. Ļoti svarīgi ir saprast, ka mācību procesā un galavērtējums varētu atšķirties, un jāpadomā, un līdz ar to arī projekta ietvaros, kurā es strādāju, šobrīd katram modulim tiek vērtēts, jeb tiek veidots saturs moduļa gala novērtējumam. Katram šim te modulim gala novērtējums tiek skaņots ar nozares ekspertiem. Līdz ar to gala vērtējumam ir daudz lielāka nozīme un daudz lielāks akcents nekā starp vērtējumiem. Jo mums ir svarīgi, vai viņš beigās māk šūt vīles, vai viņš māk šūt svārkus, un kā, neskatoties uz to, kā viņam varbūt ir gājis šajā te mācību procesā. Tad vai viņš ir sasniedzis tos mācīšanās rezultātus beigās, kas viņam ir paredzēti. Es ceru, ka jums būs ļoti noderīgs šis materiāls, ka jūs būs viņš kā varbūt rokas grāmeta, kurā jūs varēsiet ieskatīties, un ja nebūs jums veidot arī sasniedzamie mācīšanās rezultāti un nebūs pieredzes ar to, tad es ļoti ceru, ka viņš jums palīdzēs diezgan kompaktā veidā iepazīties ar šo materiālu. Viņš paldies par uzmanību. Gribu novēlēt jums sirsnīgus, mīļus un skaistus Ziemassvētkus, un lai viss labais notiek ar mums jaunajā gadā, kam ir jānotiek, un viss sliktais paliek šogad. Paldies! Paldies Sarmītai, paldies Sarmītai par ieskatu mācīšanās rezultātu veidošanā un kā tas top modulāro programmu ietveros un attiecīgi arī kā tas ir veikts līdz šim un kā tas var noderēt tālāk mobilitātēs izmantojot. Un nu jau kolēģi Dace Cīne, Profesionālās izglītības kompetences centra Kuldīgas tehnoloģija un turismu tehnikums direktore, sniegs ieskatu kontekstam jau vairāk tieši ar mobilitātē un kā tas piemērojas mobilitātēs, veidojot šos mācīšanās rezultātus, grupējot tos, piemērojot veidus, kā tos rakstīt. Dace, lūdzu. Labdien! Es turpinu kolēģis Sarmītes iesākto par sasniedzamiem mācīšanās rezultātiem, un es vairāk par sasniedzamiem mācīšanās rezultātiem geogrāfiskajās mobilitātēs. Materiālā ir lūk šāds te ierāmējums, un ir tātad norādīta vienība, semināru un konferenču sagatavošanu un organizēšanu. Un šajā metodiskajā materiālā ir ļoti laba tāda kā piezīme, ka piemērā aplūkotās vienības, semināru un konferenču sagatavošanu un organizēšanu, satura apjoms pilnā izglītības programmā ir 5%, ja tātad 4-gadīgajā programmā tā tiktu īstenot 150 mācību stundās.
Un šeit ir piebilde, ka mobilitātē pavadot vienu mēnesi, izglītojamais šajā periodā apgūst tikai daļu no šīs vienības. Jo šajā laikā, šī mēneša laikā ir jāapgūst arī citu vienību elementi, piemēram, uzņemošās puses valsts valoda, profesionālā terminoloģija. Tāpēc mēs varam runāt geogrāfiskajā mobilitātē tikai par šīs vienības daļas apguvi. Un tālāk redzam arī šajā materiālā ir lūk piemērs, kā tātad šajā mobilitātē var apgūt vienības daļu tehniskie risinājumi semināru konferenču apkalpošanā. Un tas varētu būt kā unikālā vienība, kā piemēram inovāciju apguve, specifiski inovāciju apguve, WebEx sistēmas izmantošana attālināta konferenču rīkošanā. Metodiskajā materiālā pielikumā ir redzams šis piemērs, kur tātad var redzēt, kā tas būtu plānojams un veidojams kā daļa no pilnas vienības, kas būtu apgūstama tātad geogrāfiskajā mobilitātē. Nevis jāatrad pilna vienība, bet vienības daļa. Vienība veidošanas principi mobilitātes vajadzībām tieši tāpat kā vienība veidošanas principi modulārajā programmā, tad vienība ir skaidri saprotama visām iesaistītajām pusēm, izglītojamajam pedagogiem un prakses vadītājiem uzņemošajā pusē. Vienības ir izpildāmas mobilitātes laikā, tātad laika termiņā vienu mēnešu laikā. Uzņemošā puse var vienības novērtēt, un pēc mobilitātes nosūtošā puse var vienības apstiprināt un atzīt. Savukārt geogrāfiskajā mobilitātē var veidot vairākus vienību variantus, par kuriem mazliet detalizētāk arī ir metodiskajā materiālā, un arī es mazliet detalizētāk pastāstīšu. Un tātad var būt trīs vienību varianti geogrāfiskajās mobilitātēs. Varbūt universālās vienības, tās, kuras ir izmantojamas varbūt vairākus gadus pēc kārtas vai vairākiem izglītojumiem. Tās varbūt individuālās vienības, kas ir noteikti konkrētam izglītojumam piemērotas. Un varbūt unikālās vienības, kas varbūt vienreiz ir izmantojamas un kuras sniedz lielu ieguldījumu izglītības iestādes, nosūtošās izglītības iestādes attīstībai. Par universālajām vienībām. Tātad metodiskajā materiālā uzklikšķinot uz universālās vienības ar kursoru var aktivizēt saiti un atvērsies piemēri pielikumā, kur tiešām var redzēt, nu, kā veidot universālo vienību. Un tās tiek izmantotas jau kā gatavas vienības modulārās profesionālās izglītības programmā vai tiek izstrādātas un tās, kā jau teicu, var izmantot vairāk kārt vienā un tai pašā kvalifikācijā vai vairākās kvalifikācijās, piemēram, ja tā ir svešvalodas apguves vienība un tā ir universāla, varbūt vairākām kvalifikācijām. Praktiskie soļi universālo vienību sagatavošanā, tātad mobilitātes pretendenta profesionālā zināšana, prasme un kompetenču, sociālo iemaņu, svešvalodas prasme novērtēšana pirms mobilitātes, tad mobilitātes laika izvēle, saskaņojot to ar konkrētās profesijas un kursu mācību gada plānu un uzņemošās puses iespējām, tad mobilitātē sasniedzamā mācīšanās rezultātu vai moduļu izvēle vai vienību izvēle un vienību izstrādes komandas izveidošana izglītības iestādē, kur komandā parasti ir profesionālo mācību skolotājs un projektu vadītājs, lai izstrādāt un izlemt par universālās vienības īstenošanu geogrāfiskajā mobilitātē. Tad ir individuālās vienības, tās var tikt izstrādātas konkrētam izglītojumam, viņa profesionālās karjeras izaugsmei, un tā tad var būt arī, protams, šī individuālā vienība, kā nepieciešama izglītības iestādes attīstībai. Un parasti individuālo vienību izstrādā ļoti motivētam, mērķtiecīgam izglītojumam, lai šis izglītojums patiešām virzītos karjerā, apgūtu tehnoloģijas, varbūt procesu inovāciju vai saistītu papildu kvalifikāciju ar apgūstamo savu kvalifikāciju,
lai pēc tam varbūt arī rosināt inovāciju ieviešanu savā skolā. Atkal tas ir mobilitātes īstenošanas laika saskaņošana ar uzņemošo pusi. Protams, arī nosūtošās izglītības iestādes programmas īstenošanas laiks, kurā modulī tad sūta izglītojumu apgūt moduļa daļu vai vienību uzņemošajā pusē. Tā ir vienība izstrādes komandas izveidošana izglītības iestādē, kur parasti atkal ir profesionālo priekšmetu, ir profesionālo mācību skolotājs un projektu vadītājs. Un tad ir unikālās vienības, kas varbūt ir vienreiz izstrādājumas un tikai vienreiz izmantojamas, kuras tiešām ir paredzētas nosūtošai izglītības iestādē, lai ieviestu inovācijas, bet vispirms, lai tās atgūtu, tiek komandēts kāds izglītojumais uz kādu uzņemošo izglītības iestādi vai uzņēmumu kādā citā valstī, lai iemācītos šo inovāciju un atgriežoties atpakaļ, inovācija varētu tikt ieviesta nosūtošajā izglītības iestādē. Vai varbūt tās ir specifiskas profesionālās kompetences, kuras arī apgūst tātad uzņemošajā pusē, un tātad tā ir kā unikālā vienība. Un parasti unikālās vienības apgūšanai izvēlas talantību un teicamu izglītojumu, kas patiešām ir ļoti mērķtiecīgs un ļoti mērķtiecīgi veido arī savu izaugsmi, kas ir prasmīgs, kam arī patiešām ir ļoti prasmīgs svešvaloda, kas ir arī sociālajās iemiņās prasmīgs, un kam patiešām var uzticēt unikālo vienību apguvi kādā citā valstī. Tad, protams, ir atkal īstenošanas laika izvēle, saskaņojot to ar konkrētās profesijas mācību gada plānu un uzņemošās puses iespējām. Tad mobilitātē sasniedzamo mācīšanās rezultātu izstrāde, izglītības iestādē sadarbojoties ar izglītojumā prakses vadītāju, varbūt uzņemošajā pusē, vai varbūt nākamo darba devēju esmu no Latvijā, un tas, protams, notiek partnerībā ar uzņemošo pusi. Un šādā unikālās vienības izstrādē jau komandā noteikti tiek iekļauts arī izglītības iestādes vadītājs un vēlams arī darba devējs, lai no šīs unikālās vienības apguve, jeb no tātad sasniegtie mācīšanās rezultāti, patiešām būtu ar atdevi un būtu ar ieguldījumu nosūtošajai pusē vai arī nākamajam darba devējam, kur izglītojumais varētu jau strādāt pēc nu, tātad izglītības iestādes absolvēšanas. Mobilitātei nepieciešamo vienību saskaņošana ar uzņemošo pusi, tieši tāpat kā jau kolēģis Armīte iepazīstināja par to, kā vienības tiek veidotas un kas jāņem vērā, tieši tāpat arī vienību saskaņošana un veidošana arī tie paši soļi, tātad sāk ar kompetenču definēšanu, identificē zināšanas, nosaka prasmes, paredzamai tātad vienībai un sasniedzamajiem mācīšanās rezultātiem, identificē mobilitātes kvalifikāciju, kopīgi izstrādā ar uzņemošo pusi sasniedzamos mācīšanās rezultātus, kopēji vienotu vienību formātu, kurā iekļauj informāciju par darba procesu, darba uzdevumiem, grūtības pakāpumu un vērtēšanu, apraksta darba procesu, identificē vienībā iekļauto sasniedzamo mācīšanās rezultātu zināšanas, prasmes un kompetences, un, protams, saskaņo vienību vērtēšanas, apstiprināšanas un atzīšanas procesu. Tālāk par sasniegto mācīšanās rezultātu vērtēšanu mobilitātēs tiek izstrādāta un apstiprināta partnerībā ar uzņemošo pusi, tātad izglītības iestādi vai citu partneru institūciju un mobilitātes darba vietu. Un arī sasniegtie mācīšanās rezultātu un to vērtēšana, tātad vērtēšana var būt universāla, piemēram, mācīšanās rezultātu vienībai profesionālā terminoloģija svešvalodā, kas ir izmantojama katrā mobilitātē, katrai profesijai, bet varbūt arī unikāli vērtēšanas principi, kā piemēram, mācīšanās rezultātu vienībai durju pildiņa āderēšana. Tātad konkrētai mobilitātei, kā unikālā vienība, ir arī šie unikālie vērtēšanas principi konkrētam sasniegtam mācīšanās rezultātam, ja vienībai.
Un tad ļoti būtiski, kas arī ir metodiskajā materiālā uzsvērts, kad partneri institūcijas ir vienojušās par vērtēšanas principiem un kritērijiem, ir svarīgi jau līdz geogrāfiskai mobilitātei vērtējumus salāgot ar Latvijas vērtēšanas sistēmu, jeb izveidot vērtēšanas skalu, lai gan pedagogam, gan izglītojumajam būtu skaidra vērtējuma pārnese, kas arī ļoti labi metodiskā materiāla pielikumos ir parādīta, atsevišķu pielikumu, katru pielikuma nobeigumā, lai ir izpratne, kā mēs geogrāfiskajā mobilitātē varam tātad salāgot Latvijas vērtēšanas sistēmu un varbūt kādas citas valsts vērtēšanas sistēmu, un tātad būtu izrunāta šī vērtējuma pārnese jau pirms geogrāfiskās mobilitātes. Sasniegto mācīšanās rezultātu vērtēšana mobilitātēs ir tātad atkal ar trīs soļiem, un tātad tie tiek izstrādāti, ņemot vērā daudzpusīgi izglītojumā izaugsmi mobilitātes rezultātā, un tātad sasniedzama mācīšanās rezultātu vienības vai moduļu apguves kvalitāte, individuālās personības izaugsme, socializēšanās un tolerances progress un prasmes, kas veido tātad kopā šo vērtēšanu, jeb sasniegto mācīšanās rezultātu vērtēšanu mobilitātē. Un izglītojumais ar vērtēšanas kritērijiem un vērtēšanas veidlapu tiek obligāti iepazīstināts pirms mobilitātes, lai izglītojumam būtu izpratne par to, kas tiks vērtēts, ka netiks vērtēta tikai viņu profesionālā izaugsme, prasmes, kompetences, zināšanas, bet arī personība, un, protams, arī socializēšanās prasmes un tolerances progress salīdzinot ar to, ar kādu attieksmi izglītojumais uzsākt geogrāfisko mobilitāti. Un atkal tātad metodiskajā materiālā lūk ir šāds rāmis, kur ir tātad vērtēšanas dokumentu veidlapu piemēru mobilitātēm, un uzklikšanot uz šīm te sadaļām atvērsies pielikumā tātad vērtēšanas veidlapu piemēri gan universālai vienībai, individuālai vienībai un unikālai vienībai, kā vērtēšanas paraugi, kas varētu būt noderīgi, jo īpaši jaunajiem projektu vadītājiem, kuri varbūt nesen strādā ar sasniedzamajiem mācīšanās rezultātiem. Šeit ir vērtēšanas dokumentu veidlapa piemēru mobilitātē, kā jau teicu, tātad pielikumā var atrast šīs te veidlapas, un tātad ir redzamas, ja tādas vai citādas šīs vērtēšanas skalas, kur tātad tabulas beigās ir izskaidrota šī vērtējumu pārnese. Sasniegto mācīšanās rezultātu apstiprināšana notiek tātad uzņemošās puses izglītības iestādai vai partneri institūcijai, strādājot no darba vadītāja saņemot izglītojumā sasniegto mācīšanās rezultātu vērtējumu, apstiprina, kuri sasniedzamie mācīšanās rezultāti ir sasniegti, uzlabojumās jomas, salīdzina vērtējumu ar konkrētajiem mobilitātei izvirzītiem kritērijiem, ir sasniegt, nav sasniegt, daļēji, kādā līmenī sasniegt, un sasniegtos mācīšanās rezultāts apraksta Eiropas mobilitātes apliecinājumā, kuru parakstot tiek apstiprināts izglītojumā sasniegtais un paveiktais no uzņemošās puses, no uzņemošās puses, no tātad institūcijas, izglītības iestādes vai partneri institūcijas. Un tālāk jau tātad par Eiropas strāstīs mana kolēģa Līva šajā sadaļā. Paldies, Dace! Ar Daci mēs vēl tiksimies arī nākamajās izklāstes sadaļās. Dacei nenoliedzam ir milzīga tieši praktiskā darba pieredze ekvet principu piemērošanā, gan savulaik sākot to darīt dažādu projektu ietveros un, protams, arī to praktizējot attiecīgi savā institūcijā. Mēs dosimies tālāk ar attiecīgi izklāstu un vārdu es došu kolēģei Līvai Šmaukstelei, Akadēmiskā informācijas centra projektu ekspertei. Un savukārt Līves uzdevums mums ir pastāstīt par to, kā Eiropās mobilitātes apliecinājums tiek piemērots tieši mācīšanās rezultātu atzīšanā un nenoliedzami
Jūs, kas jau praktizējat un ieviešat profesionālās izglītības sektora mobilitātes ar šo dokumentu, esat ļoti pazīstami, tāpēc, ka, kā jūs to zinat, profesionālās izglītības sektorā visām mobilitātēm Eiropās mobilitātes apliecinājums ir obligāti. Jautājums ir par to, ko mēs un cik detalizēti atspoguļojam šajā apliecinājumā. Lūdzu, Līva. Jā, paldies visiem klausītājiem, un es tiešām ļoti, ļoti īsi atgādināšu par to, kas ir Eiropas mobilitātes apliecinājums tiem, kuri nav ar viņu saskārušies, kā arī atgādināšu to, ka mums šogad ir atvērusies jaunā lielā skaistā Eiropas platforma, kurā dokumentu turētāji individuālās personas var glabāt savus izglītību apliecinošos dokumentus, tā skaitā ir Eiropas mobilitātes apliecinojumi, kā arī visus citus dokumentus. Eiropā šis te mobilitātes apliecinājums ir Eiropā atzīts dokuments, un viņa primārais mērķis ir atzīt visas tā, apliecināt tās zināšanas, kuras persona ir iegūsi ārpus formālās izglītības vides savā valstī, bet gan atrodoties kaut kur citur. Bieži tiek runāts par to, ka atzīsim visas šīs te prasmes par izglītības programmas saturā, bet kā kolēģi iepriekš norādīja, ir svarīgi atcerēties, ka mobilitātes apliecinājums ir šai te personai paliekošs dokuments, kas var apliecināt jebkādu profesionālo izaugsmu. Tādēļ, ja ir iespējams un ja ir laiks, ir liederīgi ierakstīt arī tās prasmes, kuras persona ir apgūsi ārpus izglītības programmas, kā piemēram, tradicionāli tā ir kāda cita svešvaloda, ko viņš ir apgūst, kaut vai pamat līmenī, tad ir liederīgi, ka mēs viņu iekļaujam arī šajā te sarakstā pie prasmēm. Pats Eiropas dokuments mums ir strukturēts piecās sadaļās, no kurām vaša pēdējā, pati pēdējā ir tā, kas mums ir visbūtiskākā šī materiāla kontekstā un par kuru kuras rezultāts, varētu teikt tā, ka visu mācīšanās rezultātu struktūrēšana, plānošana atspoguļojās tieši piektajā sadaļā, proti mobilitātes laikā apgūto prasmju aprakstā. Pats dokuments piedāvā mums strukturēt prasmes jeb sasniedzamos mācīšanās rezultātus sešās daļās, sešās, tā teikt, apakšstruktūru programmās, kas var atviegot darbu pašiem, pēc tam atzīstot personas zināšanas iekļaujotās izglītības programmā, kā arī tās var būt liederīgas personai nākotnē, pieņemsim, norādot šo te valodas prasmu, ka viņš ir mācījies, pieņemsim, spāņu valodu pamat zināšanu līmenī, viņš, protams, sasveicināties un vēl kaut ko tam līdzīgu. Šī sadaļa parasti aizņemis vairāk laiku. Šī sadaļa ir tā arī, kurā parādās viss tas lielais darbs, ko jau būs veikušas personas attiecīgi iepriekš plānojot, gatavojot, rakstot. Turmāk arī Dace mums pastāv, kolēģi Dace pastāstīs par to, kā vienojās ar šiem te sadarbības partneriem par to, kāda mācīšanās rezultāta, kādā veidā viņi tiks novērtēti un kā galu galā viņus atspoguļo šajā te apliecinās mobilitātes apliecinājumā. Tādēļ, jo skaidrāk un saprotamāk būs uzrakstīti mācīšanās rezultāti vienības un ja programma jau ir veidota pēc, nu, nevien prakses programma mobilitātes laikam, bet arī prakses programma kopumā jau ir veidota pēc ECVET principiem, tad atzīšanas process ir daudzreiz vieglāks. Tādēļ ir vērts ieguldīties pārdomāt, izplānojot un veidojot mācīšanās rezultātus prakses programmā, lai pēc tam atvieglotu sev darbu tādēļ. Kā arī ir jāatcerās, ka mobilitātes apliecinājums ir jāatcerās visos posmos, gan plānojot, gan novērtējot, gan atzīstot, jo par pirmajiem diviem, par pirmo un pēdējo posmu lielāko atbildību nes nosūtošo organizāciju, kura ir atbildīga gan par šo te mobilitātes pieteikumu, gan arī par mobilitātes apliecinājumu numuru saņemšanu. Arī atzīšana ir iekrīt uzņemošās organizācijas darbiņos, savukārt lielojas darbs ar mācīšanu un novērtēšanu ir uzņemošās organizācijas pusē. Sīki detalizēti materiālā var atrast pa solīšiem, kas ir jādara, lai saņemtu mobilitātes apliecinājumu, kā viņu kvalitatīvi aizpildīt
un iespējams tiem, kuri to darīs pirmo reizi, tas tiešām būs liels palīgs. Tā kā aicinu iepazīties. Gadījumā, ja ir jautājumi, vienmēr esam gatavi uzklausīt Akademiskajā informācijas centrā, kas ir arī Eiropas nacionālais centrs. Paldies! Paldies, Līva, par ieskatu. Paldies, un tu jau arī pieminēji par to, ka ir sākusi darbu šī jaunā lielā Eiropās platforma, kur katram indivīdam ir iespējams veidot arī savu portfolio, un tas tiks tālāk attīstīts. Jā, daudzi varbūt jautās, vai saistībā ar šo jauno izstrādāto platformu šobrīd ir kaut kas mainījies mobilitātes apliecinājumu, teiksim, izsniegšanas un iegūšanas jomā šobrīd vēl nē, bet mūsu rīcībā tomēr ir informācija, ka Eiropas komisija pie šī strādās, un visticamāk, ka arī kādā pārskatāmākā nākotnē attiecīgi varētu būt tā, kad arī nedaudz savādāk ir iespējams un varbūt, ja tā var teikt, 21. Gadsimtam varbūt atbilstošāk, ir iespējams attiecīgi iegūt šo Eiropās apliecinājumu un arī attiecīgi to aizpildīt un visu dokumentēt. Mēs dosimies tālāk pie nākamās sadaļas, kas materiālā mums ir otrā sadaļa, un mēs no iesākām ar reformu, tad ar piemērošanu mobilitātēs, un tālāk mēs dodamies soli pa soli vairāk uz praktiskām lietām un piemēriem. Kaut gan jau kolēģi demonstrēja tos praktiskos piemērus, kas jums ir pieejami jau arī šajā materiālā un tā pielikumos. Es atkaldošu vārdu kolēģei Dacei Cinei, un šobrīd mēs runāsim par vēlreiz uzskatām parādot šo sasaisti starp modulāro izglītības programmu un arī starp mobilitāti. Un pievērsīsim, un arī materiālā ir īpaši uzsvers uz diviem dokumentiem, kurus jūs visticamāk arī pazīstat. Mācību līgumu jūs noteikti pazīstat visi, kas ir sūtījuši savus jauniešus mobilitātei, taču arī tie no jums, kas ir darbojušies ar EQUET principu piemērošanu mobilitātei, arī ir pamanījuši, ka Eiropas komisijas dotajā dokumentācijā atšķirās mācību līgums tad, ja tiek piemēroti EQUET principi, un tad, ja tiek piemēroti EQUET principi, vispirms tiek noslēgts saprašanās memorands. Ja? Tātad šobrīd es došu vārdu kolēģei Dacei, lai viņi mums izstāsta par šiem dokumentiem un kopsakarībām. Dace, lūdzu. Paldies. Jā, es turpinu par metodiskā materiāla otro daļu, mobilitātes sagatavošanas un īstenošanas dokumentācija, bet tā ir skaitā arī modulāru izglītības programmu izmantošanas iespēju un kopsakarības, kas šajā metodiskajā materiālā ļoti labi ir parādīts un akcentētas. Un tātad, kā piemērs šeit ir parādīta izglītības programma modulārā profesionālās vidējās izglītības programma autotransports. Un atkal šajā metodiskajā materiālā ir šī skaistā atziņa, ka modulārās profesionālās izglītības programmas ar tām izstrādātajiem sasniedzamajiem mācīšanās rezultātiem un definētajiem vērtējumiem ir viegli izmantojams geogrāfiskās mobilitātes plānošanā un īstenošanā, saskaņā ar EQUET principiem. Un tātad, kā jau teicu, šī autotransporta modulārā programma, kvalifikācija autotransports automehāniķis, ir kā piemēra šajā metodiskajā materiālā. Tātad, ja mēs paņemam moduļu karti, šajā te programmā, moduļu programmā autotransports, tad mēs ieraugam lūk šos te klucīšus ja moduļus, un kā mēs varam tātad izmantot šo modulāro programmu geogrāfiskajā mobilitātē. Kā tas efektīvi varētu strādāt? Tātad izglītības iestāde izvērta internacionalizācijas stratēģiju, savas izglītības iestādes attīstības stratēģiju, mācību plānu, mobilitātes laiku, uzņemošās puses iespējas, mobilitātes pretendentu izvērtē, un izlemj, kuru moduli vai moduļa daļu vai vienību īstenos mobilitātē. Un tātad, kā var rīkoties izglītības iestāde, lūk, kā var efektīvi izmantot šo moduļu programmu? Piemēram,
var izbūvi vai detaļu remontu, paņemt veselu šo te moduli un īstenot tātad ģeogrāfiskajā mobilitātē jau ar sasniedzamiem rezultātiem, kādi ir šajā moduļu programmā aprakstīti. Protams, šos sasniedzamos rezultātus iztulkojot un saskaņojot ar uzņemošo pusi. Bet var arī no tā paša moduļa, tātad izveidot atsevišķu moduļa daļu, ja mācīšanās vienību, un veidot to kā unikālu vienību, un šajā unikālajā vienībā iekļaut unikālas prasmes, kas nepieciešamas varbūt nosūtošai izglītības iestādei, aerogrāfija, kura arī būtu iekļaujama virsbūves remontos, bet patiesībā programmā tieši sasniedzamies mācīšanās rezultātos standartā nav norādīta un aprakstīta. Tātad tā būtu unikālā vienība ar sasniedzamiem mācīšanās rezultātiem, ko izglītojamais apgūstot kādā uzņemošajā pusē, piemēram, Portugāļu ar to autotransportu programmā ļoti aizraujas. Ja Portugālē, piemēram, apgūst šo unikālo vienību, atbrauc atpakaļ kādā izglītības iestādē Latvijā un tātad nodod šīs prasmes tātad izglītības iestādē vai varbūt arī tālāk jau savā prakses vietā vai varbūt vēlāk savā darba vietā kādā autoservisā. Taču var būt arī tā, ka no kāda cita moduļa, piemēram, paņem vienu daļu vai otru daļu un tātad apgūst tātad kādu mācīšanās vienību. Piemēram, universālā vienība, kur ik viens no autotransporta moduļu programmas, braucot uz tādu vai citādu valsti, var apgūt tātad automobīļu elektroiekārtu remontu, kas būtu universāla vienība. Bet varbūt arī individuāla vienība no kāda moduļa paņemta, piemēram, spararatu remonts, kur varbūt kāds audzēknis vēlas tieši šo sadaļu apgūt, kur varbūt praksē Latvijā tas būs nepieciešams pie kāda darba devēja. Lūk, šādi no moduļu programmas var paņemt vai no gatavu moduli un ģeogrāfiskajā mobilitātē apgūt pilnu gatavu moduli īstenot vai moduļa daļu. Un atgriežoties atpakaļ pēc ģeogrāfiskās mobilitātes Latvijā, tad tiek atzīta pilna moduļa apguve un tiek ieskaitīta nu, vai no kvalifikācijas prakses daļā vai pilnā kvalifikācijas praksē vai kādā moduļa daļā, kas varbūt ir apgūta mācību procesa laikā. Vai arī šīs te daļas. Un tātad mobilitāšu sagatavošanu un īstenošanu tālāk ar dokumentāciju. Tātad tālāk jau par saprašanās memorandu, par mācību līgumu, pārējot pie šiem dokumentiem, tātad pirms mobilitātes izstrādā un apstiprina saprašanās memorandu, kas tiešām ir ļoti, ļoti vēlams, lai partnerību nostiprinātu un attīstītu, tad ir mācību līguma izstrādāšana un sasniedzamo mācīšanās rezultātu vērtēšanas apstiprināšanas un atzīšanas kārtība tiek izstrādāta. Ja tāda netiek izstrādāta, tad var būt pārpratumi, varbūt nesaprašanās ar uzņemošo pusi, kā tad vērtēs, kāpēc jāvērtē. Tāpēc lūk kopā ar saprašanās memorādu un mācību līgumu noteikti arī šī kārtība ir jāapspriež ar uzņemošo pusi un jāizstrādā. Tālāk mobilitātes laikā, tātad tiek īstenots saprašanās memorands un mācību līgums, un mobilitātes laikā tiek novērtēts mācīšanās rezultāts jeb rezultāti. Un pēc mobilitātes tiek apstiprināti un atzīti mācīšanās rezultāti. Par saprašanās memorandu ir vairāk kārt arī runāts dažādos semināros, bet šeit vēlreiz metodiskajā materiālā ir akcentēts saprašanās memorands, kas tas ir pa dokumentu, vai kas varbūt tas noteikti nav, un kādas ir nianses saprašanās memorandam. Tātad tās ir divi vai vairāk partneru rakstiska neformāla vienošanās, ja brīvprātīgs apliecinājums, uzticami sadarboties un īstenot apspriestos nodomus, pirms tas tiek sākts darīt. Saprašanās memorands var būt vairāku partneru noslēgts dokuments, tas nav tikai starp diviem partneriem, tas
bieži vien ir starp trīs un vairāk partneriem, kur tātad ir kopēji mērķi un kopēji nodomi. Memorands ir partneri izveidot sadarbības principi, mācīšanās rezultātu sasniegšanai, mobilitātē. Un tas ir pirmais dokuments pirms līguma parakstīšanas, lai nodrošinātu patiešām plānotās mobilitātes kvalitāti un, protams, arī sadarbību. Tas ir pamats mobilitāte iegūstamās kvalifikācijas salīdzināmībai starp partneriem, un tas ir sadarbības dokuments ar ētisku un morālu nozīmi, un bieži vien saprašanās memorandam ir lielāka nozīme sadarbībā un sadarbības paplašināšanā, nekā tas ir mācīšanās līgumā. Un saprašanās memorands noteikti nav līgums par finansējumu vai sociālajām garantijām, tas noteikti nav juridisks līgums, un saprašanās memorands noteikti nav izglītības programma. Saprašanās memoranda satura elementi ir metodiskajā materiālā arī parādīti atspoguļoti. Un saprašanās memorandas satura elementi ir izstāstīti kā mērķi, kā vienošanās par partneru atbildību un pienākumiem, tā ir informācija par sadarbības partneriem, tie ir sasniegto mācīšanās rezultātu vērtēšanas apstiprināšanas atzīšanas kārtība un vēl daudz citi satura elementi, ko var piemērot un iekļaut saprašanās memorandā. Un pielikumā ir lūk šādi piemēri, kurā ir tātad redzami mobilitātei sasniedzamo mācīšanās rezultātu saturs, sasniegto mācīšanās rezultātu vērtēšanas veids, izglītojumā pašvērtēšanas veids, sasniegto mācīšanās rezultātu atzīšanas dokumentu paraugs, un tātad saprašanās memoranda parauga, tātad dokumenta izstrādes parauga arī ir pielikumā, kur tātad uzējot uz saiti var atvērt saprašanās memoranda dokumenta paraugu. Saprašanās memoranda parakstīšana apliecina partneru apņemšanos īstenot uzticamu, kvalitatīvu un skaidru saprotamu sadarbību, un tā ir pārliecinoša pamats sadarbības un līguma noslēgšanai. Un saprašanās memoranda piemēra, kā jau teica pielikumā, un tātad metodiskajā materiālā lūk ir šāds te, ierāmēts lodziņš, kurš ir tātad aktīvs un tātad uzklikšķinot, var leju pielādēt Word formātu un apskatīties arī tātad dažādu memorandu paraugus un tātad paņemt to, kas ir visatbilstošākais konkrētai izglītības iestādē vai saturs ir varbūt vislabākais, kas patiešām saprašanās memorandam noderētu konkrētajā partnerībā. Par mācību līgumu. Mācību līgums ir trīspusējs, nosūtošai izglītības iestādei, uzņemošai pusei un izglītojumam. Un tas noteikti ir pirms mobilitātes sākšanas parakstīts dokuments, kurā definē un apraksta izglītojumā mobilitātes īstenošanas mērķus un arī apstākļus. Tas ir obligāts dokuments atšķirībā no saprašanās memoranda. Un šajā obligātajā dokumentā tātad tiek detalizēti aprakstīt arī finanšu nosacījumu, tātad, kā jau teicu, mobilitātes apstākļi. Un tas ir obligāts dokuments mobilitātes sākšanai un, protams, arī īstenošanai. Un atkal metodiskajā materiālā ir tātad aktīva šī saite šādā ierāmējumā. Un atkal tur var redzēt tātad Word formātā dažādus piemērus mācību līgumam, un arī standarta līgumu, kāds tiek piedāvāts no Eiropas komisijas puses, lai aizpildītu šo mācību līgumu. Paldies par ieklausīšanos otrajā sadaļā. Liels paldies, Dace, par praktisko ieskatu attiecībā uz to, kas tad mums ir mobilitātes sagatavošanas pamatā, kāda ir mums dokumentācija un visas pārējās lietas. Un mēs virzamies uz priekšu ar praktiskiem padomiem, un tāda ir arī materiāla trešā sadaļa, kas faktiski visa, kā jūs arī redzat pēc darba kārtības, ir veltīta tieši praktiskiem piemēriem. Un mēs aicināsim runāt kā pirmo arī mūsu ekspertu Kalvi Innusu, kas pievienojās Ekvet Latvijas ekspertu komandai šajā pēdējā
Erasmus Plus 14. 20. gada periodā. Un Kalvis ir Latvijas jūras administrācijas jūrnieku reģistra vadītāja vietnieks. Un Kalvim ir plaša praktiskā darba pieredze ar praksēm šajā reglamentētajā profesijā. Un mēs izvēlējāmies piemēram šo reglamentēto profesiju tieši ar domu, ka daudz kas ir noteikts un standartizēts, un tas varbūt varētu jums dot plašu konkrētu ieskatu, kā lietas arī tīri no praktisku, pat ar aplikāciju viedokļu palīdzību un tam līdzīgi, kā šīs lietas tiek īstenotas praksē. Kalvi, lūdzu, vārds tev. Paldies, Antra, par lielisko ievadu. Labdien, cienījamie webināru dalībnieki un klausītāji. Jā, mani sauc Kalvis Innus. Es pārstāvu jūrniecības nozari, strādāju jūrnieku reģistrā un ar ekvet šiem mobilitātes principiem un rīkiem to piemērošanu, praktisko pusi. Mēs saskaramies tieši jūrnieku reglamentēto profesiju kontekstā. Un es domāju, ka mani ekvet kolēģi neiebildīsies teikt, ka šī te trešā mūsu metodiskā materiāla sadaļa ir viss praktiskākā. Ar lielāku uzsvaru tieši uz šīm te praktiskajām niansēm, praktiskajiem aspektiem. Nelielām ievadām es gribu teikt, ka mēs jūrnieku reģistrs esam ne tikai jūrnieku certificēšanas institūcija, bet mēs esam atbildīgi par jūrnieku profesionālās sagatavošanas procesu kopumā. Proti ar to saprotot, kad mēs tā kā veicam šo te profesionālo uzraudzību, ko mums par pienākumu uzliek konvenciju, attiecīgi arī izstrādājam profesijas standartus, profesionālās kvalifikācijas prasības, jūrniecības izglītības programmām. Tāpat šobrīd strādājam pie modulāro izglītības programmu izstrādes. Tā kā mūsu šī te iesaiste šajā jomā ir gana plaša. Tā. Kā mēs visi lieliski zinām, izplatītākās mobilitātes formas ir mācības ārvalstīs, prakse un darba vidē balstītas mācības. Visām šīm trim jomām tas vienojošais elements ir tas, kad viņas notiekās prom no izglītības iestādes, no ierastās mācību vides, un izglītības iestādes iespējas ietekmēt šos te procesus ir visai nosacītas. Un šeit milzu ļoti svarīgu lomu spēlē tieši šī te reglamentējošā dokumentācija. Proti šie te mācīšanās rezultāti, kur ir jāsasniedz, šo te mācīšanās rezultātu pienācīga dokumentēšana, novērtēšana, un tālāk jau ieskaitīšana izglītības procesā tālākajā. Runājot par DVB mācībām un praksi, mums jūrniecībā šie jēdzieni ir ļoti, ļoti tuvi, jo būtība principā ir viena un tāpat šeit ir atšķirība niansēs, es teiktu. Tālūk, un ekvet mobilitātes principu lielā mērā sekmē šo te vienoto pieeju vērtēšanas un mobilitātes rezultātes atzīšanas procesā, vai ne? Tā, lai prakses un mācību iziešana tik sistematizēta, liela nozīme ir reglamentēšajai dokumentācijai, kā es jau runāju. Individuālais mācību plāns jeb prakses programma ir pamatdokuments, kas precīzi definē mācīšanās rezultātus, kur izglītojamiem ir jāsasniedz mobilitātes ietvaros. Savukārt precīzi aprakstīt vērtēšanas kritēriju dod iespēju novērtēt izglītojamā veikumu pēc vienotiem kritērijiem, neatkarīgi no valsts, kurā viņš iziet šo te mobilitāti, vai uzņēmumu vietas, kurā šī te prakse vai mobilitāte notiekās. Tātad, ja mēs runājam par šo te pirmo posmu pirms mobilitātes, tad šī ir izglītības iestādes atbildība izstrādāt prakses programmu, precīzi definēt vērtēšanas kritērijas un sagatavot šo te visu reglamentējošo dokumentāciju. Bet šis otrs posms mobilitātes laikā. Šeit jau izglītības iestādes iespējas ietekmēt
norises ir ierobežotas, un šeit tā kā paši izglītojamā rokās ir šī te veiksmes atslēga, kā šī te mobili, cik viņš būs uzcītīgs un kā viņam izdosies šos te sasniedzamos mācīšanās rezultātus sasniegt, dokumentēt un tā tālāk. Nu jā, un trešais etaps pēc mobilitātes ir šo te rezultātu atzīšana un ieskaitīšana. Formulējot prakses programmu, ir jāatcerās, ka šie dokumenti ir svarīgi ne tikai pašam izglītojamam un iestādēji, bet tie arī kalpo kā informācijas avots un vadlīnijas, kas mācību vadītājam uzņēmumā ļauj izprast mācību mērķi, nepieciešamos resursus un citus organizatoriskos aspektus. Savukārt izglītojamam šie dokumenti nodrošina iespēju sagatavoties mācībām, gūt priekšstatu par to saturu un norisi. Prakses vadītājam savukārt tas ir rīks, kas palīdz plānot un organizēt praktikanta darbu, veicamos uzdevumus un iesaisti dažādos tehnoloģiskos procesos. Par sasniedzamo mācīšanās rezultātu definēšanu šo teorētisko pusi jums jau lielisku ieskatu sniedz manas kolēģis. Es neatkārtošos, bet es uzsvēršu, ka mācīšanās rezultāti ir tie, kas norāda, kas izglītības guvējām ir jāzina, jāprot un jāizprot mācību procesa beigās. Tieši skaidri un saprotami definēti mācīšanās rezultāti nodrošina iespēju izglītojamam un mācību vadītājam saprast, kādu zināšanu, prasmi un izpratnes līmeni izglītojamam ir nepieciešams sasniegt mācību laikā. Protams, ka šiem te rezultātiem ir jābūt precīziem, lai nerastos interpretācijas, lai mācību vadītājs varētu pārliecināties, ka noteiktā laika posmā šis rezultāts patiešām ir sasniegts. Viņam ir jābūt realistiskam, atbilstošam konkrētām mācībām, darba videi, izglītojamā zināšanām, prasmēm un spējām, jēgpilnam, atbilstošam programmas mērķiem, atbilstošam profesijas standartam un tā tālāk. Būtiskam un aktuālam, ņemot vērā, ka mēs visi šobrīd dzīvojam savā ziņā tādā tehnoloģijas laikmetā, tehnoloģija laikmetā un tehnoloģijas un tehnoloģiskie risinājumi mainās ļoti strauji, tad, protams, kad šim te rezultātam ir jābūt vērstam uz šīm te jaunākajām tehnoloģijām, ko pieprasa darba tirgus. Šeit es gribētu drusku vērst jūsu uzmanību, kad lielisks rīks un palīgs sasniedzamo mācīšanās rezultātu tādā saprašanā, arī piemērošanā, arī definēšanā ir šī te Bluma taksonomijas piramīda, kas sastāv no sešiem līmeņiem. Zemākais līmenis zināšanas, izpratne, pielietojums, analīzes, sintēze un pat novērtēšana. Mācība, izstrādājot jūrniecības modulārās izglītības programmas, mēs arī ļoti bieži izmantojam tieši šo te Bluma taksonomijas piramīdu, jo viņa ļoti labi šie te līmeņi, katram šiem te līmenim atrādi, kuri ļoti precīzi raksturo, kas šim izglītojumam ir jāsasniedz noteiktajā līmenī. Un šeit ir praktisks piemērs no mūsu kuģu vadītāju modulārās izglītības programmas, pie kuras mēs šobrīd strādājam. Šeit runa ir par tādu jomu kā meteoroloģija, kas ir ļoti svarīga kuģu vadītājiem proti. Un runa šeit arī ir par trim zemākajiem Bluma taksonomijas līmeņiem. Un šeit piemērā var redzēt, ka šim te izglītojamam ir jāspēj interpretēt iegūto informāciju, lai prognozētu vai ne laika apstākļu izmaiņas un noteikt meteoroloģisko apstākļu ietekmi uz kuģi un pārgājienu maršrutu.
Ar šo ir domāts, pieņemsim, kad ja barometra rādītājs rāda, kad atmosfēras spiediens samazinās, tas nozīmē, ka to jās ciklons un šie te kuģošanas un navigācijas apstākļi pasliktināsies visticamāk. Nu, kas ir jāņem vērā arī plānojot šo te pārgājienu. Jūs visi droši vien decembra sākumā masu mēdījos lasījiet informāciju, kad konteinerkuģis 360 metrus garš, kurš bija ceļā no Ķīnas ostas uz Amerikas Savienotajām valstīm, iekļuva ļoti spēcīgā vētrā un pazaudēja lielu daļu no konteineriem. Kāpēc tā notikās? Nu, tie iemesli bija tādi, kad kuģa apkalpe, stūrmaņi, kas ir atbildīgi par maršrutu plānošanu, nu, nepienācīgi novērtēja šo te meteoroloģisko informāciju, nepareizi viņu interpretēja, izvēlējās nepareizu kursu, nu, un rezultāts ir tāds, ka šie zaudējumi ir mērām ļoti, ļoti daudzos miljonos ASV dolāru, jo kravas vērtības kuģiem var sastādīt pat vairākus miljārdus dolāru. Tā, attiecīgi, lai spētu interpretēt šo te informāciju, izglītojamam ir jāzina dažādu meteoroloģisko sistēmu uzbūve, nu, un tā tālāk. Un jāizprot meteoroloģiskās informācijas izmantošanas nozīme pārgājienu plānošanā. Proti, redzot, kad meteoroloģiskā informācija ir tāda, ka ir sagaidām slikti kuģošanas apstākļi, un tad acīm redzot jārēķinās ar to, kad ir jāparedz lielākas degvielas rezerves, jo tas viss var rezultēties lielākā degvielas patēriņā, un tā tālāk. Un tās viss ir tādas ļoti, ļoti praktiskas lietas, kur mēs idejas varam smelties tieši no šīs Bluma taksonomijas piramīdas. Tā. Ja mēs runājam par vērtēšanas kritērijiem, tad šeit arī kolēģis jau pieskārās šim te jautājumam. Es tikai akcentēšu, ka tiem ir jābūt pietiekami elastīgiem, lai realistiskos apstākļos darba vidē tie būtu piemērojami, neatkarīgi no uzņēmuma lieluma, darbības specifikas. Vērtēšanas kritērijiem ir jābūt pietiekami skaidri formulētiem, lai mācību vadītājs mobilitātē varētu tos pareizi interpretēt un piemērot, izvērtējot izglītojamā veikuma sasniedzamo mācīšanās rezultātu sasniegšanā. Mācību vadītājs uzņēmumā ir atbildīgs ne tikai par izglītojamā apmācības organizatoriskajiem aspektiem, bet arī par mācīšanās rezultāta novērtēšanu uzdevumu izpildīgs. Viņš drīkst apstiprināt un tikai tad, ja viņš patiešām ir pārliecināts, ka visas šīs apgūstāmās prakses ir arī apgūtas. Un praktikāns turpmāk ir spējīgs pildīt uzdevumus jau bez uzraudzības, atbilstoši jau nu, šiem te vērtēšanas kritērijiem. Un protams, kad ir svarīgi, ir jāakcentē, kad izglītojamam ir jādod pietiekams laiks, lai viņš varētu iepazīties ar aprīkojumu uzņēmumā, kur viņš izmantos darbā, ar konkrētām drošības, vides aizsardzības un ārkārtas situāciju procedūrām, kurās viņām būs jāpiedalās veicot nu, savus darba pienākumus. Atgriežoties no mācībām, izglītības iestāde izvērtē, vai izglītojamais ir sasniedzamos mācīšanas rezultātus tādā apjomā, kā tas bija paredzēts prakses programmā. Nu, kā pierādījums sasniedzamo mācīšanās rezultātu sasniegšanai var kalpot mācību vadītāju mobilitātē apliecinājums. Nepieciešamības vai šaubu gadījumā var tik nozīmēt, protams, papildus novērtēšana izglītības iestādē. Nu, bet šeit tomēr ir jāpatur prātā, nu, kad nevienmēr prakses vadītāju vērtējums ir objektīvs un ka izglītojamam ir dota iespēja. Uzņēmumā ir dot iespēju izpildīt pilnīgi visas prakses programmu. Ar to mēs arī nu, neredz sasniedzami, sastopamies savā praksē, kad nu, tā reālā situācija ir tāda, kad nav vienmēr iespējas izpildīt visu to, ko parāda šī te prakses programma.
Tā tālāk mēs esam nonākuši pie pavisam praktiska piemēra, kā šī te ekvet mobilitāte, šie te ekvet mobilitātes principi tiek izmantoti jūrniecībā, starptautiski reglamentētā profesijā. Runājot par jūrniecības jomu, jāsaka, ka šeit jūrnieku profesionālā sagatavošanas standarti visur pasaulē ir vieni un tie paši. Visur pasaulē jūrnieki tiek mācīti pēc vienotiem principiem, un pat izmantojamais aprīkojums, kas tiek izmantots mācību procesā, ir ļoti, ļoti līdzīgs, jo STCW konvencija regulē pat tādas nianses kā trenažierus, kas tiek izmantot mācību procesā, tāpatās arī nosaka prasības, kādām ir jāatbilst mācību spēkiem izglītības iestādēs, nosaka prasības, kādām ir jāatbilst uzraugiem, kas uzraug šo te jūrnieku profesionālā sagatavošanas procesu un tā tālāk. Ir ļoti, ļoti aprakstīti, skrupulozi aprakstīti jūrnieku kompetenšu šie te standarti, kuri ir jāsasniedz izglītības procesa beigās. Tāpatās es gribu teikt vēlreiz, lai akcentējot šo te strikto reglamentāciju, kad arī gan starptautiskās jūrniecības organizācijas līmenī, gan Eiropas komisijas līmenī Latvija tiek auditēta un reiz 5 gados šo instanču auditori apmeklē Latviju, lai novērtētu, kā mēs Latvijā pildam konvencijas prasības. Un šobrīd arī mēs izstrādājam modulārās izglītības programmas, neskatoties uz šo te starptautisko stingro rāmi, mēs ļoti veiksmīgi to darām, bet, nu, kad programmas būs izstrādātas, viņas mums būs jānosūt starptautiskai jūrniecības organizācijai jau tā kā, nu, tālākai izskatīšanai. Tā kā process ir ļoti, ļoti reglamentēts, un Latvija šobrīd atrodas starptautiskās jūrniecības organizācijas tā baltajā sarakstā, kas nozīmē to, ka mūsu Latvijas jūrnieku kvalifikācijas dokumenti ir starptautiski atzīti, un tas nozīmē, ka viņi var strādāt visās pasaules lielākajās kuģošanas kompānijās bez jebkādas papildus dokumentu atzīšanas. Tā kā, principā, jebkuram izglītojamam, kurš absolvē jūrniecības izglītības iestādi, pavērās ļoti plašas nodarbinātības iespējas jau starptautiskā darba tirgu. Runājot par šo te darba vidi, ir jāsaka tā, ka gan darba vidē balstītas mācības, gan jūras prakse norit uz kuģa jūrā. Izglītojamajiem dodoties jūras praksē, tas ir savā ziņā diezgan liels izaicinājums, jo nākas izkāpt no šīs savas ierastās komforta zonas. Ir jāpieņem fakts, ka kuģo pa pasaules jūrām un okeāniem un nevisur var būt pieejams internetpieslēgums. Attiecīgi ir jāizmirst arī par saviem iemīļotajiem sociālajiem tīkliem un tā tālāk. Un tas izrādās tāds nepārvarams šķērslis. Tāpat ir jāņem vērā, ka kuģis tā tomēr ir zinām subordinācija, zinām disciplīna vai ne diezgan strikts reglaments. Jāņem vērā, ka prakses laikā būs jāsastopās ar dažādu nacionalitāšu cilvēkiem, jo kuģa ekipāžas tiek komplektētas pēc multinacionāliem principiem. Šeit arī tomēr arī tāda nianses kā pat virtuve, respektīvi ēdiens uz kuģa, arī var būt specifisks, ja dominējošā šī te personu. Lielākais apkalpes skaits ir no kādas atsevišķas valsts, tad šīs te virtuve arī tiek pielāgota šim te vairumam. Tā kā šīs viss ir nianses, nu, kas daudziem no jūrniecības izglītības iestāžu izglītojamajiem pirmajā jūras praksē ir jāpārvar. Tā. Šeit ir parādīta jūras prakses organizatoriskā schēma. Viņa daudz smukāk un daudz interaktīvāk izskatās metodiskā materiāla pielikumā. Katra aplītī jūs šeit redziet cipariņu iekšā, un ja jūs pamēģināsiet apskatīties metodiskajā materiālā, tad
uzklikojot uz šo te ciparu, atvērsies loks un paskaidro šos te etapus, visas jūras prakses, organizatoriskos etapus. Es tā nedaudz īsumā paskaidrošu, ka, protams, pats pamats ir šī te prakses programma, ko sagatavo izglītības iestāde, kurā tad arī tiek definēti šie te prakses uzdevumi un sasniedzamie mācīšanās rezultāti. Taisnības labāk gan jāsaka, ka mēs jūrniecības programmās šo prakses programmu esam integrējuši jūras prakses grāmatā. Mums šis ir viens dokuments, jūras prakses grāmata un prakses programma. Tālāk jau es drusciņu detalizētāk pastāstīšu par prakses grāmatu. Tātad otrais etaps ir, kad izglītības iestāde nozīmē prakses vadītāju. Prakses vadītājs parasti ir persona ar zināmu jūras pieredzi, kurš pats ir bijis uz kuģa virsnieks un ir bijis iesaistīts praktikanta apmācībā, un viņš lieliski pārzina šo te kuģa sistēmu un var sniegt metodi, gan metodisku, gan praktisku atbalstu arī praktikantam. Trešais etaps ir trīspusējā līguma parakstīšana. Šis ir vairāk juridisks dokuments, kurā ir atrunāta pušu pienākumi atbildība un tiesības prakses kontekstā. Ceturtais etaps ir kuģošanas kompānija nozīmē prakses vadītāji, kurš būs uz kuģa atbildīgā persona par praktikantu apmācību, kurš praktikantu virzīs attiecīgu uzdevumu izpildē atbilstoši šai te prakses programmai. Un praktikanta uzdevums ir ļoti rūpīgi dokumentēt prakses rezultātus prakses grāmatā vai mobilajā lietotnē. Par mobilo lietotni es pastāstīšu nākamajos slaidos, jo šis ir tā kā tāds inovatīvs risinājums, ko mēs esam ieviesuši tikai šogad jūrnieku profesionālās sagatavošanas procesā. Un šīs te iespējas, ko paver šī te mobilā lietotne, ir ļoti, ļoti plašas. Un pašā noslēgumā kuģošanas kompānija sagatavo praktikanta raksturojumu. Kāds tad ir bijušas viņa attieksmes šīs te prakses laikā? Ja mēs runājam par pašu jūras prakses grāmatu, šeit ir piemērs, vai ne? Šī struktūra ir gaužām vienkārša. Viņa strukturēta atbilstoši kompetencēm. Kompetence izriet no STCW konvencijas. Tālāk seko galvenie uzdevumi, kas jau ir izrietoši no kompetencēm. Uzreiz tiek aprakstīti arī vērtēšanas kritēriji, lai būtu skaidrs, kā izglītojamais ir jānovērtē. Un tad seko detalizētie prakses mērķi. Angličs termiņš ir detailed learning objectives. Šis gan drusku nesaskan ar mums šeit, tā kā Latvijā, šo te lietoto terminu sasniedzamie mācīšanas rezultāti, bet būtība ir viena un tā pati. Vienkārši šis ir konvencionāls jēdziens, un mēs no viņa īstī tā kā nevaram šeit atkāpties. Prakses grāmata mums ir sastādīta divās valodās, jo visticamāk, kad izejot prakses mobilitātē ārvalstīs, šī te latviešu valoda nebūs īsti izmantojama, tad lai šim te prakses virsniekam dotu iespēju saprast, kas tad īsti izglītojumam ir jādod, ir paredzēt šī te angļu valoda. Attiecīgi pildot šos te prakses uzdevums, ja praktikants, viņš sasniedz savus detalizētos prakses mērķus un ar ķeksīti atzīmē, ka mērķis ir sasniegts. Un kad pašās beigās, kad jau visi šie te detalizētie mērķi ir sasniegti, prakses virsnieks uz kuģa apstiprina ar savu parakstu, ka patiešām šis izglītojamais praktikants ir sasniedz šo te galveno uzdevumu. Un arī fiksē datumu, kad tas ir izdarīts. Tagad es jums pastāstīšu drusciņu par savā ziņā šo varētu nosaukt kā tādu digitālo transformāciju. Mēs lēnā garā no šīm papīra formāta prakses grāmatām atsakamies un ieviešam digitālo lietotni. Pateicoties Valsts izglītības satura centra projektam, kurā bija iespējas izstrādāt
šos te digitālos mācību līdzekļus. Mēs izstrādājām, šis gan ir pirmais izstrādes posms, lietotni. Lietotni nodrošina iespējas praktikantam, esot uz kuģa ar planšetu, datoru vai telefonu, dokumentēt šo te prakses uzdevumu izpildi. Kā tas notiekās? Tā, to nākamajā slaidā. Šī te lietotne, šis te princips, kā lietotne ir veidot, ir tieši tāds pats kā šī papīra formāta prakses grāmata. Kompetences, no kompetencēm izrietošie uzdevumi un no uzdevumiem izrietošie šie te sasniedzamie rezultāti. Un ņemot vērā katru šo te mazāko rezultātu, pieņemsim, kā šeit piemērā ir redzams pārzināt sagatavošanos darbs tauvošanas operācijām un tā tālāk. Praktikants, piedaloties tauvošanas operācijās, ko viņš dara? Viņš fotografē, viņš filmē, viņš vāc šos te prakses pierādījumus. Viņš var veikt audio ierakstus, viņš var zīmēt skices, viņš var rakstīt piemērus. Un visu šo te viņš šo te informāciju viņš te kā pievieno šajā mobīlajā lietotnē pie attiecīgā šī te sasniedzamā rezultāta. Un kad viņš to visu ir izdarījis, sarkanā krāsa nomainās uz zaļo krāsu. Tas nozīmē, ka šis te sasniedzamais rezultāts ir sasniegts. Un tad, kad ir visi mazie sasniedzamie rezultāti sasniegti, tad arī uzdevums iedegās zaļā krāsā, kas nozīmē, ka arī šis prakses uzdevums ir izpildīts. Un kad visi prakses uzdevumi ir izpildīti, tad arī kompetence iedegās zaļā krāsā, kas parāda, kad šī te kompetence ir sasniegta. Šeit es vēl drusku gribētu minēt to, kad šī te mobilā lietotne, viņa strādā gan online, gan offline režīmā, tātad jā, arī nav internet pieslēgums uz kuģa, praktikants var turpināt viņu izmantot arī offline režīmā, līdz ko parādās internet savienojums, visi šie te dati tiek eksportēti uz Google Drive platformu mākonī un saglabājās tur. Ļoti bieži tiek uzdots jautājums, ko darīt, ja telefons iekrīt jūrā? Un atbildi ir pavisām vienkārši. Tā kā visa šī te informācija ir tiek sinhronizēta Google Drive platformā, tad risku nav nekādu. Cilvēks ņem nākamo telefonu, autorizējas un turpina prakses uzdevumu izpildi. Lietotnē ir arī paredzēta tāda lieta kā dažādi biksti, kas ziņo par praktikantu progresu prakses uzdevumu izpildē. Proti. Ja viņš ir bijis iepriekšējā nedēļā pietiekami slinks un pietiekami maz uzdevums izpildējis, tad lietotne viņam signalizē, ka iepriekšējā nedēļā ir izpildīti tikai 20% mazāk uzdevumu nekā nedēļa iepriekš. Un šādā veidā viņš visu laiku tiek motivēts pildīt pēc iespējas vairāk uzdevumus. Un nākotnē paredzēts, ka arī šai te Google Drive platformai. Šobrīd jau tas ir iespējams, bet būs iespēja pieslēgties arī prakses vadītājām un sekot līdz šim te prakses uzdevumu izpildes progresam. Tā. Savas prezentācijas noslēgumā es pieskaršos nedaudz praktiskiem padomiem sekmīgai mobilitātes īstenošanai. Proti, šeit es gribētu vērst uzmanību, kad ļoti liela nozīme kvalitatīvas mobilitātes norisei ir atgriezeniskai saitei starp izglītības iestādi un šo te uzņēmumu. Izglītības iestādei vajadzētu noskaidrot prakses vietas redzējumu par izglītojumā sagatavošanas līmeni, vai tas ir pietiekams, lai sekmīgi pildītu prakses uzdevumus, vai dokumentācija ir pietiekami skaidri sagatavota un saprotama. Vai varbūt ir nepieciešams kādas izmaiņas, vai visi prakses sasniedzamie rezultāti patiešām bija arī sasniedzami. Ideālā gadījumā izglītības iestādes prakses vadītājiem vajadzētu uzturēt kontaktu un komunicēt ar prakses vadītāju izglītības iestādē. Ar izglītojumam būtu jāatcerās, ka viņš jebkurā laikā var vērsties pie savu prakses vadītāju izglītības iestādē pēc padomu. Tā kā, diemžēl realitātē mēs saskaramies, ka šī te atgriezeniskā saites ir vājais posms šajā te prakses iziešanā, un ar šo ir vēl diezgan daudz
problēmu un daudz kas ir uzlabojams. Ja. Šeit materiālā jūs varat iepazīties arī ar pavisam tādu, ar pavisam praktiskiem padomiem, kas būtu izglītojamam jāņem vērā dodoties prakses laikā. Proti, ka prakses laikā tiek vērtēta ne tikai uzdevumu izpildi, bet arī izglītojama attieksmes, ieinteresētība, profesijas, apguve, vēlme, uzņemties iniciatīvu un pienākums un tā tālāk. Iegaumēt, ka prakses uzdevumu izpildi ir jādokumentē, vai ne, un ka, sasniedzamā, ka tas ir nepieciešams sasniedzamo mācīšanās rezultātu atzīšanai un ieskaitīšanai. Un tas būs pierādījums ne tikai par prakses iziešanu, bet arī tas kalpos kā pierādījums profesionālās kvalifikācijas dokumentu saņemšanai sertificēšanas institūcijā, ka nepieciešamā prakse ir iziet. Ka arī jābūt atbildīgam, ka nevajag kautrēties jautāt prakses vadītājam, lai noskaidrotu visu, kas ir neskaidrs. Un tā tālāk. Metodiskajā materiālā jūs atradīsiet šos te visus praktiskos padomus, nu kas būtu tā kā ļoti noderīgi izglītojamam tieši sagatavojoties praksē. Un metodiskajā materiālā ir pieejama arī prakses pušu pienākumu un atbildības tabula. Es šeit sīkāk nepieskaršos, jūs paši varēsiet apskatīt un iepazīties. Tā. Un mēs jūrniecībā arī regulāri veicam izglītojamo anketēšanu gan pēc prakses, gan arī pirms prakses noskaidrojam šīs te viņu vajadzības un tā tālāk. Un viens no izglītojamajiem ir teicis, ka galvenais ir prakses vieta. Tikai prakses laikā es tā kārtīgi saprotu, ko nozīmē jūrnieku profesija. Prakses laikā es iemācījos vairāk nekā par visiem mācību gadiem kopā. Šī ir ļoti zīmīga atziņa, un tas mums ļauj secināt, ka praksa ir ļoti nozīmīgs stūrakmenis, lai darba tirgus saņemtu kompetentus un patiešām zinošus speciālistus. Un viss mūsu spēkos ir šo te prakses iziešanu padarīt maksimāli kvalitatīvu. Paldies! Kalvi, liels tev paldies par šo ieskatu praktisko. Un man jāatzīst tajā brīdī, kad tu teici, kas notiek, ka telefons iekrīt jūrā, es pie sevis padomāju, es laikam nezinu atbildi, bet, protams, visu taču glābi paralēli ar izcinājumi un datu saglabāšana. Paldies tev liels, es domāju, ka kolēģiem arī iespējams pirmo reizi bija ieskats, ka kā var modernizēt vai digitalizēt procesu arī attiecīgi priekš praktikanta, ar šo mobīlo lietotni, ar šo aplikāciju un tiešām iespaidīgi, kā arī aplikācija gan mudina praktikantu darboties, gan arī uzrāda šos rezultātus. Un tas ir tiešām, es domāju, varbūt arī nākotnē tas būs ne tikai šajā profesijā, bet varbūt arī tālāk tiks aplūkots un skatīts citās izglītības programmās, jo, kā jau tu minēji, tas ir arī veikts Valsts izglītības satura centra īstenotā projekta ietvaros. Tā kā liels tev paldies par šo praktisko ieskatu. Materiālā, protams, kā jau Kalvis minēja, ir liela detalizācija. Jums iespēja pašiem klikšķināt uz katru jau no pieminētajiem cipariņiem. Tiek konkrēts parādīts posms, ko tas nozīmē, ko tas sevī ietver. Daudz arī vēl vairāk un izsmeļošas informācijas. Un, kolēģi, tas, ko es gribu arī akcentēt, ir, ka šajā pašā sadaļā Kalvis jau arī nedaudz pieskārās, ir arī sniegti padomi izglītojamiem. Tā kā noteikti arī to izmantojiet šajā darba procesā ar saviem audzēkņiem un jauniešiem, kuri dosies mobilitātē. Ja, gan aspekti, ko Kalvis jau minēja, gan arī daudzi citi aspekti kā padomi izglītojamam dažādos mobilitātes norises posmos, gan pirms, gan mobilitātes laikā, gan arī pēc. Un šajā trešajā sadaļā mēs arī izvēlējāmies nelielu akcentu, šo te praktisko akcentu tādā nelielā apkopojumā likt attiecībā uz ilgtermiņu mobilitātēm, jo, kā jūs zinat, netik sen Erasmus Pro kā mobilitāšu veids, ilgtermiņa mobilitāšu veids ir ienācis arī Erasmus Plus programmā,
Un es došu vārdu Dacei tāda apkopojumā izdarīšanai no savas pieredzes attiecībā uz to, kas būtu varbūt vērā ņemams un noderīgs, plānojot ilgtermiņu mobilitāti. Dace, lūdzu. Paldies. Jā, par ekvet principiem ilgtermiņu mobilitātē. Arī ilgtermiņu mobilitātē ir šie ekvet principi jāievēro, bet mazliet ilgtermiņu mobilitāti metodiskajā materiālā mēs esam sadalījuši tādos kā divās daļās, arī ar šiem padomiem, daloties gan par izglītības programmas apguves laikā īstenoto ilgtermiņu mobilitāti, gan arī par ilgtermiņu mobilitāti pēc izglītības iestādes absolvēšanas. Ja izglītības programmas apguves laikā ir ilgtermiņu mobilitāte 3 vai varbūt tie 6 mēneši, kas tad tādā gadījumā ir pilna kvalifikācijas prakse, tad tur, protams, ir visi ekvet principi, tur ir sasniedzamie mācīšanās rezultāti, sasniegtie mācīšanās rezultāti, protams, novērtēšana, apstiprināšana, atzīšana. Savukārt pēc izglītības iestādes absolvēšanas, absolvēt ilgtermiņu mobilitātē, galvenokārt ir sasniedzamie mācīšanās rezultāti, un varbūt mazāk nozīmīgi ir šo rezultātu atzīšana, jo, piemēram, gadu strādājot absolventam kādā citā valstī ilgtermiņu mobilitātē, pats par sevi saprotams, ka šis pieaugušais cilvēks sasniegs šos izvirzītos sasniedzamos mācīšanās rezultātus un atzīšana nav tik būtiska. Un tātad izglītības programmas apguves laikā, tātad tā var būt daļa no kvalifikācijas prakses, vai tā ir pilna kvalifikācijas prakse, un tādā gadījumā tātad šie sasniegtie mācīšanās rezultāti tiek ieskaitīti kā kvalifikācijas prakse ar vērtējumu, kas arī tālāk aiziet jau uz diplomu. Un atkal varbūt vairāki varianti šai ilgtermiņu mobilitātei ar sasniedzamiem mācīšanās rezultātiem. Tā var būt situācija, kad izglītojamais ilgtermiņu mobilitātē nostiprina, pārdziļina un paplašina jau apgūtās zināšanas, prasmes un kompetences, tās, kuras ir apgūtas varbūt 4 gadu laikā vai varbūt gada laikā. Bet varbūt arī tā, ka šie sasniedzamie mācīšanās rezultāti paredz inovāciju, jaunu tehnoloģiju vai jaunu darba metožu apguvi ar atgriezenisko saiti izglītības iestādes attīstībai un to izmantošanu turpmākam patstāvīgam darbam vai arī tātad audzēkņa karjeras izaugsmai. Atkal tātad šie vairāki varianti, tātad ilgtermiņu mobilitāti atkarībā no tā, kā izglītības iestāde izlemj, kā šo ilgtermiņu mobilitāti virsīt un tātad kā tiek plānot izglītības iestādē. Savukārt ilgtermiņu mobilitāte pēc izglītības iestādes absolvēšanas atkal ir vairāki varianti. Var šos sasniedzamos mācīšanās rezultātus izglītības iestāde izstrādāt kopā ar absolventa darba devēju, kur absolvents jau tā kā stājas darbā pēc izglītības iestādes absolvēšanas, un tātad izglītības iestāde ar šo darba devēju izstrādā sasniedzamos mācīšanās rezultātus, kas būtu noderīgs konkrēti šim darba devējam. Un tātad šī darba vieta saglabā absolventam šo vakanci, šo darba vietu, lai pēc atgriešanās viņa iegūto pieredzi izmantot uzņēmumu attīstīšanai un absolvents varētu turpināt jau uzsāktās darba gaitas. Un ir vairākas nianses šāda veida tātad ilgtermiņu mobilitātei. Sasniedzot izglītības iestādei attīstībai nozīmīgs mācīšanās rezultāts pēc mobilitātes, lūk, šis absolvents var kļūt par inovāciju īstenotā izglītības iestādē un atgriezties jau kā pedagogs, kurš izglītības iestādē mācīs, ja tātad īstenos konkrētās inovācijas, kuras viņš būs apguvis ilgtermiņu mobilitātē. Un, protams, varbūt arī otrs variants, kad pārdziļina un paplašina iegūtās profesionālās zināšanas un prasmes un kompetences tātad 4 gadu laikā vai pusotru gadu laikā, un ilgtermiņu mobilitāti apgūst inovācijas, jaunas tehnoloģijas, darba metodas
Un tātad to visu apgūst personiskās uzņēmējdarbības attīstīšanai Latvijā. Pēc mūsu tehnikuma pieredzes ir bijis gan viens variants, kad absolvents dodas apgūt inovācijas un atgriežas uzņēmumā un uzņēmums saglabā darba vietu, gan ir bijis arī otrs variants, kad absolvents dodas uz gadu ilgtermiņa mobilitātē uz citu valsti, apgūst tiešām inovatīvas prasmes, kompetences, zināšanas un uzsāk savu uzņēmēju darbību Latvijā. Tā kā gan viens, gan otrs, taču ar absolventiem nevienmēr ir droši ilgtermiņa mobilitāte plānojumā, tāpēc, ka absolvents var pateikt, es atradu citu darbu, un man šī ilgtermiņa mobilitāte vairs īsti neinteresē pirms tātad šīs mobilitātes līguma noslēgšanas. Mums arī ir tāda pieredze, kas nebija tā īsti veiksmīgā, bet mums ir divas veiksmīgas pieredzes ar jātraču ilgtermiņa mobilitāti, kur tātad patiešām tā bija ar ļoti labu apdevi gan darba devējam, gan arī tātad personas uzņēmē darbības personīgai uzsākšanai. Tad vēl, kā jau kolēģi teica, šajā metodiskajā materiālā ir padomi audzēkņiem, jau izglītojumiem, un tātad, kas būtu jāapsver un jāņem vērā pretendentam par ilgtermiņa mobilitātēm, atkal šeit ir izdalīts izglītojumam, izglītojamais tātad gatavojas uz ilgtermiņa mobilitāti, un kas būtu jāpadomā, jāpārdomā absolventam par ilgtermiņa mobilitāti. Tātad izglītojamam, protams, vai izturēs ilglaicīgi probūt no mājām, kas bieži vien pēc mūsu pieredzes ir diezgan kritiska situācija un būtiskākais, ka nevar izturēt šo ilgo probūt no mājām. Tālāk vai izglītojamam pietiks mērķtiecība paredzēto mācīšanās rezultātu sasniegšanai, vai tiešām tos sasniegs, un vai spējas attālināt sekmīgi apgūt pārējo izglītības programmas daļu, kuru pārējie audzēkņi apgūs mājās esot savā izglītības iestādē vai praksē Latvijā. Un tātad vajag spējas patstāvīgi sagatavoties eksāmenam, jo tātad no ilgtermiņa mobilitātes atgriezīsies īsu laiku tikai pirms eksāmena kārtošanas. Savukārt absolventam, jau nākamajam absolventam, pirms ilgtermiņa mobilitātes, ja izglītības programmas apgūves laikā vajadzētu informēt projektu koordinātoru par ieinteresētību ilgtermiņa mobilitātē, un mūsu pieredzē tā ir, ka audzēkņi, kuri ir bijuši īsajās geogrāfiskajās mobilitātēs, izvērtē šo iespēju, un tātad ar projektu koordinātoru jau saplāno ilgtermiņa mobilitāti pēc absolvēšanas, vai nu tātad savas uzņēmējas darbības mērķu labā, vai kāda jau potenciālā darba devēja labā. Tad, protams, absolvents ir potenciālais absolvents pats pārunā ar darba devēju, vai un uz kādiem noteikumiem ilgtermiņa mobilitātes laikā tiks saglabāta darba vieta, vai arī varbūt, ja nebūs šāda darba vieta, tad izpēta darba tirgu un noskaidro, kas mobilitātei būtu jāapgūst, lai uzlabotu savu konkurētspēju, meklējot darbu. Un, protams, ja izglītības programmas apgūst laikā, noskaidro nozares uzņēmumu vajadzības pārunā, varbūt ar savu prakses vadītāju, lai ir iespēja īstenot mobilitāti šī uzņēmuma interesēs, kas ir tas labākais, ja, lai varētu tiešām ilgtermiņa mobilitāte būt tātad noderīga. Tas tā ietātu kopēji šādu padomu. Paldies, priecīgus Ziemassvētkus un laimīgi jauno gadu visiem! Paldies, Dace, paldies, kolēģi! Es varbūt šobrīd aicināšu, ja iespējams, visus četrus savus kolēģus ieslēgt kameras, gan Kalvi, gan Līvu, gan Daci, Dacēja vīru un arī Sarmītei. Un es tiešām gribu jums pateikt lielu paldies par šo ieskatu un arī par šo darbu materiālu tapšanā, kas bija, mēs zinām, tas bija izaicinājumu un radoša procesa pilns. Un tagad es gribētu dot iespēju auditorijai uzdot jautājumus. Es redzu, ka čatā jautājumu nav, kolēģi, bet dalībniekiem ir iespēja pacelt rociņu, un jūs varat arī klātienē uzdot jautājumu vai savas šaubas vai to, ko jūs vēlētos precizēt. Ir šāda te iespēja jums dota. Kolēģi, varbūt tās ir kādi jautājumi vai precizējumi vai šaubas, jeb kas jums šajā brīdī šķiet svarīgi, ar ko jūs,
ko jūs gribētu padalīties, varbūt jūsu pieredze, kāda tā ir bijusi un kas ir varbūt izdevies labāk, kas ir netik labi izdevies un varbūt ko jūs plānojat nākotnē. Tā, čatā es šobrīd neredzu uzdotus jautājumus un laikam arī dalībnieki nav vēl šobrīd pieteikušies uzdot jautājumu. Tad, kolēģi, es varu izstāstīt par turpmāko. Tātad ar šo mēs EKVET Latvijas ekspertu komanda Erasmus plus 14. 20. Gada perioda ietveros savu darbu noslēdz, jo, kā jūs zinat, Erasmus plus programmas šis konkrētais periods beidzas, bet nekas nebeidzas. Pēc būtības jaunais periods turpinās un tie no jums, kas jau pagājušajā ceturtdienā sekoja līdz Erasmus plus rezultātu izplatīšanas konferencei, dzirdējāt, ja arī ieskat jaunās programmas aktivitātēs, ja nē, jums ir iespēja Erasmus plus pasākumu sadaļā apskatīties gan prezentācijas, gan arī konferences video ierakstu. Arī šī semināra materiālus, kolēģi, jūs saņemsiet visi savos ēpastos, tie būs publicēti VIA mājaslapā. Arī saite uz VIA mājaslapā publicēto materiālu, ar kuru jūs varēsiet strādāt, klikšķināt, izmantot, skatīties, kas jums ir noderīgi, kolēģi. Un arī mēs ceram, ka būs veiksmīgi izdevies šī semināra video ieraksts, gan tiem kolēģiem, kas varbūt bija reģistrējušies, bet nevarēja konkrētajā laikā pieslēgties, vai arī, teiksim, tās sadaļas, kur jūs gribēsiet vēl paskatīties vairāk, jūs noteikti to tad arī tādā veidā varēsiet izmantot. Erasmus plus EKVET sadaļa mūsu mājaslapā paliks aktīva, tur ir sadaļa EKVET biblioteka, ir visi pasākumu materiāli, ir arī Eiropas projektu pieredzes un noderīgu pasākumu materiālu un ieraksti, tā kā kolēģi, tas viss paliks jūsu rīcībā. Es vēlreiz skatos, vai nav kāda pacelta rociņa, bet šķiet, ka nav un arī čatā nav jautājumu. Es varbūt jautāšu ekspertiem, vai ir vēl kāda piebilde vai vēlējums mūsu vai kāds noslēguma vārds, kas ir pats svarīgākais vai mazāk svarīgs. Sākšu ar Sarmīti. Sarmīti, lūdzu. Jā, paldies. Paldies par izturību. 2 stundas gandrīz pagājušas. Ļoti saspringtajā pirms Ziemassvētku laikā, kad ir daudz brīvdienu un daudz, kas vēl jāpaspēj. Katrā ziņā novēlu, lai mobilitātes jums izdodas un nākošā gadā ar jauniem spēkiem ķerties viņām klāt un lai izpildās tie nosacījumi, ko Eiropas komisija vēlās par vienotu izglītības telpu. Tas nozīmē, ka vismaz jūsu izglītotājs katrs vienu reizi nokļūst mobilitātē. Lai jums darba pilnas lokas un mūsu materiāli palīdz šajā darbā, lai jums ir forši sadarbības partneri nākošu gad šajās mobilitātēs un lai jaunieši forši, lai jums viss izdodas. Paldies, paldies, Sarmīt. Dace, vai būs kāds vēlējums? Paldies. Es gribētu vēlēt semināru dalībniekiem un vispār visu projektu Erasmus Plus vadītājiem, ja projektu koordinatoriem, lai jūs strādājat patiešām ar labu komandu, jo viens pats projekta vadītājs tas nav pa spēkam, gan moduļus izmantot vai sasniedzamos mācīšanās rezultātus izstrādāt tādus vai citādus vai mobilitātē to visu pieņemt, lai patiešām ir labi kolēģi, īpaši profesionālo mācību skolotāji un, protams, izglītības iestāžu administrācija, kas patiešām kā vienota komanda strādā un tikai tad ir iespējama kvalitatīva geogrāfiskā mobilitāte un tad tā dod gandarījumu gan uzņemošajai pusē, gan nosūtošajai pusē un tad tas saprašanās memorands, nu tā ir tā zelta pērlīte, kas patiešām vieno kopā un kas patiešām ilgadēji strādā. Un paldies EKVET komandai, jo īpaši Antra paldies tev par prasmi motivēt darbam, motivēt kvalitatīvam darbam un tā patiešām bija ļoti laba skola strādāt EKVET komandā. Paldies EKVET kolēģi, šī gada EKVET kolēģi, es no jums ļoti daudz mācījos. Paldies, priecīgi Ziemassvētkus, laimīgi jauno gadu, lai mobilitātes izdodas un lai arī
moduļu programmas ir noderīgas geogrāfiskajā mobilitātē. Paldies! Paldies, Dace! Līva, varbūt kāds arī vēl, kas piebilstams vēl? Es tikai gribēju visiem arī kolēģiem mūsu ECVET grupā, gan arī tie klausītājiem pateikt vēl paldies, ka jūs nodarbojaties ar šīm lietām, ka jūs domājat un virzat uz priekšu. Un arī atgādināt, ka Eiropas mums ir izmaiņu priekšā, tādēļ būtiski tiešām sekot līdzi, jo tas pats Eiropas mobilitātes apliecinājums, viņš varētu nākotnē drīzumā vai netik drīz, to mēs nemākam pateikt vēl precīzi, mainīt arī savu saturisko pusi, tur varētu parādīties moduļi, kas varētu atvieglot tālāk jau šo te atzīšanas procesu, tā kā sekojot līdzi, Eiropas mainās, mēs paši mainamies, izglītības vide mainās un galvenais veselību. Šobrīd piedod, ka es tā saku, bet visiem veselību, lai ir tās mobilitātes un lai ir spēks virzīties uz priekšu. Paldies jums! Līva, liels paldies! Tu pateici pašu galveno. Eiropās attīstība mūs visus interesē tieši digitalizācijas jomā, bet veselība nenoliedzami ir šajā brīdī viss svarīgākā visiem. Kalvi, un tev noslēdzošais vārds šodien. Jā, nu es no savas puses gribu teikt, es gribētu ļoti, lai šis mūsu radītais materiāls būtu patiešām noderīgs, patiešām izmantojams un būtu labs palīgs visām ieinteresētajām pusēm organizējot mobilitātes, izstrādājot šos te reglamentējošos dokumentus un tā tālāk, lai šim te mūsu materiālam būtu šis te praktiskais pielietojums. Tas, manuprāt, ir ļoti, ļoti, ļoti būtiski. Un Antrai un kolēģiem es gribu teikt lielu paldies par šo te kopīgo veikumu un visiem klātesošajiem klausītājiem novēlēt veiksmīgu jauno gadu un foršu Ziemassvētkus, lai mums visiem veselība labi. Paldies! Paldies tev, liels Kalvi! Paldies visiem! Tieši tā, kolēģi, un man šķiet, ka šis tas brīdis, kad varbūt fiziskās mobilitātes ir kļuvušas par virtuālām vai līgumi, teiksim, ir pagarināti. Varbūt šis ir tas brīdis, kad jūs domājat par jaunām mobilitātēm un jaunu izglītojumu sūtīšanu mobilitātē. Arī ir laiks, kad ir vērts varbūt ieskatīties šai materiālā, papētīt, kā to darīt maksimāli kvalitatīvi, kā tas ir jūsu izglītības programmā, cik jūs tālu ar to esat, kāda ir praksa, varbūt aicināt projektu vadītājiem komandā, kā jau Dace uzsvēra vairāk kopā, un to mēs jau daudzu gadu garumā sakam, ka projektu vadītājs viens pats to nevar īstenot un realizēt un šo saturu izveidot, aicināt kopā šo komandu, arī iesaistīt administrāciju, un lai visi kopā tiešām šo darbu padarītu maksimāli kvalitatīvi un arī tieši izglītojumā par labu, lai viņam būtu maksimāli sasaisti mobilitātē gan ar izglītības programmu, uzņemošā puse precīzi zinātu, kas ir tas, ko šis jaunietis apgūs un kādas zināšanas prasmes kompetences viņš iegūs, ar ko viņš atgriezīsies atpakaļ savā mājas izglītības iestādē un ko tad ar šiem rezultātiem mājas izglītības iestāde darīs. Tālāk, tā kā tas ir kopīgs process, es pateicos jums visiem kolēģi par dalību šajā webinārā. Es vēlreiz skatos čatā, es neredzu jautājumus, kolēģi, vai ir varbūt vēl kāds, kas ceļ rociņu, es šobrīd neredzu, arī paceltas rociņas. Jebkurā gadījumā, kolēģi, paldies jums liels par uzmanību. Es arī priecājos, mēs esam iekļāvušies laika grafikā, kaut mums pašiem arī šķita, ka tas būs pietiekami liels izaicinājums, jo gribējās pastāstīt un parādīt jums daudz. Materiāls paliek jūsu rīcībā. Es vēlreiz pateicos visiem, arī saviem Nacionālās aģentūras kolēģiem par atbalstu vienmēr, par palīdzību, par iesaisti. Un vēlot mums visiem priecīgus Ziemassvētkus, veselības pilnus Ziemassvētkus, lai mums atkal 2021. Gadā izdodas visiem atgriezties šajā fiziskajā apritē, mobilitāšu īstenošanā, lidojumos un citās lietās, bet nenoliedzami šīs online un digitalizācijas lietas ļoti daudzas mēs arī ņemsim sev līdz nākotnē īstenojot dažādas lietas. Tā kā mīš jums paldies, kolēģi, un atkal jau tiksimies citu reizi. Paldies, uz redzēšanos!